Dievs savu mīlestību uz mums parāda ar to, ka Kristus par mums nomirs, kad mēs vēl bijām grēcinieki. Esiet sveicināti, mīļie draugi, brāļi un māsas, šajā gavēņa laika otrajā svētdienā, ko sauc arī par reminiscere, jeb piemini kungs svētdienu, kurā mēs lūdzam Dievam pieminēt visus mūsu grūtumus, izaicinājumus, pārbaudījumus, sevišķi laikā un situācijā, kurā dzīvojam šajā gadā. Gavēņa laiks, kā vienmēr, ir pārbaudījumu, izaicinājumu, arī kādu apzinātu grūtību periods, bet Dievs ar vien paliek nemainīgs. Dievs ar vien ir žēlastības pilns, mīlestības pilns un apskaidrots. Tādu šajā dievkalpojumā mēs vēlamies viņu arī piedzīvot. Tēva un dēla un svētā gara vārdā. Āmen. Thank you.
žēlistība un miers, lai jums ir no tā, kas bija, kas ir un kas nāk. Izsūdzēsim Dievam savus grēkus, kopīgi un no sirds tā teikdami. Visu spēcīgais Dievs, sirds žēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā, bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gauži sāp. Tavas lielās apžēlošanas un Tava mīļā dēla, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūgto ciešanu un miršanas dēļ, es Tevi lūdzu, apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus un dod man savas svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Visu spēcīgais un mūžīgais Dievs par mums ir apžēlojies Jēzu Kristu un viņa dēļ mums piedod visus mūsu grēkus un dod mums žēlastību, kā atgriežamies un iemantojam mūžīgo dzīvību. Āmen. Piemini, Kungs, savu laipnību, savu žēlastību, kas ir mūžīgā. Tas, Kungs, ir taisns un laipnīgs, tāpēc viņš atgriež grēciniekus uz pareizā ceļā. Pazemīgos viņš vada savā taisnībā, un tiem, kas pazemoti māca savu ceļu. Visi tā Kunga ceļi ir žēlastība un patiesība, tiem, kas tur viņa derību un viņa liecības. Tava vārda dēļ, ak, Kungs, piedod man manu noziegumu, jo tas ir liels. Kas ir tas, kas to Kungu bīstās? Tam viņš māca ceļu, kuru tam jāstaigā. Pats viņš baudīs labumu, un viņa dzimums iemantos zemi. Tā Kunga draudzība ir ar tiem, kas viņu bīstās. Viņš atklāja tiem savu derību. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam, kā bija sākumā, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžos. Āmen. Lūksim. Dievs, Tu, kas redzi, ka mums nepārko nav varas, pasargi mūs no iekšējām un ārējām briesmām, lai mūsu miesa top sargāta un gars šķīstīts no aplamām domām. To lūdzam caur mūsu Kungu, Jēzu Kristu, Tavu dēlu, kas ar Tevi svētā gara vienībā dzīvo un valda no mūžības uz mūžību. Uzklausīsim svēto rakstu vārdus no apustuļa Pāvila pirmās vēstules Tesalonikiešiem 4. Nodaļas 1. Līdz 7. Pantam. Visbeidzot, brāļi, mēs lūdzam jūs un mudinām Kunga Jēzus vārdā. Mēs esam jūs pamācījuši, kā jums vajadzētu dzīvot, lai jūs būtu patīkami Dievam. Jūs jau tā arī dzīvojat, un dariet tā vēl vairāk. Jūs zināt tos Jēzus Kristus mudinājumus, ko mēs jums esam devuši. Tas ir Dieva nolūks, lai jūs taptu svēti un atturētos no netiklības, lai ik viens prastu valdīt pār ķermeni svētībā un godā, lai jūs nenodotos nevaldāmai kaislai, kā to dara pagāni, kas nepazīst Dievu. Jūs nedrīkstat nevienā lietā pievilt brāli vai rīkoties sautīgi, kā jau agrāk sacījām un brīdinājām, Kungs bargi tiesās visus, kas tā darīs. Dievs jūs nav aicinājis nešķīstībai, bet svētumam.
Tas ir tā Kunga vārds. Un uzklausīsim arī mūsu Kunga Jēzus Kristus svētā evaņģēlī vārdus, kas pierakstīti Mateja evaņģēlijā 17. Nodaļā. Pēc 6 dienām Jēzus ņēma sev līdzi Pēteri, Jēkabu un Jāni, viņa brāli, un uzveda tos saurupu kādā augstā kalnā. Un viņš tapa pārveidots to priekšā, viņa vaiks smirdzēja kā saule, un viņa drēbes tapa baltas kā gaisma. Un redzi, tiem parādījās Elija un Mozus, tie sarunājās ar Jēzu. Un Pēteris vērsās pie Jēzus un sacīja, Kungs, šeit mums ir labi, ja tu gribi, es šeit uzcelšu 3 teltis, vienu tev, vienu Mozum un vienu Elijam. Kad viņš vēl runāja, redzi spošs padebesis to apēnoja, un pēkšņi balss no padebeša atskanēja, šis ir mans mīļotais dēls, uz ko man labs prāts, klausiet viņu. Mācekļi to dzirdēdami ļoti nobijušies, krita uz sava vaiga. Jēzus pienāca tiem klāt un pieskāries, teica, celieties un nebaidieties. Acis pacēluši, tie vairs nevienu citu neredzēja, kā vienīgi Jēzu. Nokāpjot no kalna lejā, Jēzus tiem pavēlēja, nestāstiet nevienam par šo redzējumu, kamēr cilvēka dēls nebūs uzcēlies no mirušajiem. Tas ir tā Kunga evaņģēlijs. Slava Tev, Kristu! Patiešām, Kungs Kristu, slava un pateicība Tev, ka Tavi vārdi mums atklāja Tavu godību, Tavu apskaidrošanu, un mēs līdz ar Pēteri un citiem mācekļiem varam pieredzēt, ko nozīmē Tava godība. Āmen. Apliecināsim savu svēto kristīgo ticību, kopīgi teikdami, es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debes un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu Kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzims no jaunavas Marijas, cieti zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, 3. Dienā augšām cēlies no mirušajiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja, Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Thank you.
Es domāju, ka jūs man piekritīsiet, ja teikšu, ka ik viens cilvēks tiecas pēc laimes. To, kas atnes mūsu laimi, varbūt mēs katrs mazliet atšķirīgi definējam. Ir cilvēki, kas pēc katrām varītēm dzenes pēc naudas. Citi par laimes garantu ir likuši stabilu ģimeni, tāpēc cenšas visas savas pūles un resursus ieguldīt tās dibināšanā un uzturēšanā. Vēl kādam laime izriet no atpūtas daudzuma un izklaižu kvalitātes. Tomēr kristiešu vidū mēs pamanām, ka prieku un laimi ienes arī katra satikšanās un sastapšanās ar Dievu. Un jo pārdabiskāk tā ir bijusi, jo labāk. Protams, ka mēs ilgojamies pēc ģimenes, veselības, atpūtas, pārticības un citām labām un vēlamām lietām, taču sastapšanās ar Jēzu, pieaugot mūsu ticības un garīgajam briedumam, kļūst arvien nozīmīgāk un centrālāk mūsu dzīvē. Piedzīvojot atbildētu lūkšanu, mēs priekā iesaucamies slavu Dievam. Vai sastopot dzīvu Jēzu svētajos rakstos, nevis vienkārši kādu skolotāju, kas dzīvojas pirms 2000 gadiem, bet gan Dievu, kas ar konkrētu rakstuvietu runā uz mani šodien, šeit un tagad. Vai varbūt pieredzot svētā gara klātbūtni, vai tā būtu kāda aizlūkšana, vai šajam laikam ļoti neierasta, pārdabiska miera un prieka piepildīta klātbūtne. Mēs atklājam dziļu un patiesu laimi šādos brīžos. Tie ir brīži, kur mēs līdzīgi kā Jēzus mācekļi droši varam teikt, mums te ir labi. Šīs dienas evaņģēlijā mēs dzirdējām notikumu par apskaidrošanu kalnā. Jēzus paši tuvākie mācekļi Pēters, Jānis un Jēkabs dodas kalnā un sastopās ar trim varoņiem. Mozu, Eliju un Jēzu apskaidrot. Mateja evaņģēlijas viscauri ir rakstīts tā, ka tas saista veco derību un svēto rakstu piepildījumu ar Jēzus personu. Un šī iespējams ir izpratnē viena no pašām centrālākajām ainām. Mozus, kurš kalnā savulaik satikās ar Dievu, kalnā saņēma Dieva dotos baušļus, kalnā viņš lūkojās uz apsolīto zemi, kuras dēļ 40 gadus Izraēla tautu bija vedis cauri tūkstnesim. Bet Elijas savukārt viens no lielākajiem vecās derības praviešiem, arī viņš devās kalnā, lai sastaptos ar Dievu. Visa šī aina ļoti stipri sasaucas ar vecās derības stāstiem un notikumiem. Mācekļi kalnā sastop iemiesoto likumu Mozu, praviešu paraugu Eliju un, protams, savu draugu un skolotāju, kuru Pēteris jau ir paspējis nosaukt par Kristu, dzīvā Dieva dēlu. Šis Jēzus nav ceļotājs Jēzus, ar nonēsātām drēbēm un noputējušu vaigu. Pēteris, Jānis un Jēkabs satiek Jēzu tāds, kāds viņš ir patiesībā. Mirdzošu, baltu, tīru. Zemes putekļi un nastas Jēzu vairs neapslēpj. Jēzus, Mozus un Elija sarunājas. Kas mums ar šī laika acīm parāda, ka bauslība, pravietojumi un evaņģēlijas tie nav kaut kādi atsevišķi, nodalīti un atraujami Bībeles gabali, bet gan ir cieši viens ar otru saistīti. Tie pastāv attiecībās, kuras mums ir jārespektē un jāizprot. Jūdaisma audzinātajiem Jēzus mācekļiem tas bija kas vēl daudz vairāk. Ieraudzīt savu kungu un skolotāju vienotībā ar savas ticības pamatlicējiem. Saprast to, ka Jēzus nemāca kaut ko jaunu un nebijušu, bet gan atklāja patieso bauslības un pravietojumu vēsti. Mācekļi caur to piedzīvo svētlaimības brīdi, par kuru Pēters saka, kungs, te mums ir labi. Ieraugot šādu Pētera prieku, arī mēs ilgojamies pa īstam ieraudzīt patiesu, apskaidrotu Jēzu. Satikt īstu Jēzu bez sabiedrības, bez mūsu domāšanas vai kādreiz arī mūsu ticības pieredzes uzliktajām klišajām un šabloniem. Vai tas nebūtu brīnišķīgi? Varbūt šāda satikšanās nav mūsu laimes saraksta topa pirmajā vietā, tomēr tāda es ticu pastāvu. Esmu pārliecināts, ka patiesa, dziļa un nezūdoša laime
drošība un miers nāk tikai un vienīgi no Dieva, visa labā avota. Viņš ir tas, kurš piepilda mūsu garu. Pēteris uz šo laimes stāvokli reaģēja sakot vārdus, es gribu celt teltis tev, Mozum un Elijam. Citiem vārdiem viņš saka, paliksim šeit, uzkavēsimies, nesteigsimies tik ātri prom. Vai tā nav pazīstama sajūta? Šo pēdējo gadu laikā un jo sevišķi aizvadīto dažu nedēļu laikā mēs daudzi dzīvojam ar tik lielu nemiera, nestabilitātes sajūtu, ka piedzīvojot kaut ko tik skaidru un pozitīvu, kaut ko tik labu, kādu bagātu brīdi gribās pie tā turēties. Mūsu pieredze taču rāda, ka līdz šim ne tuvu nebija tik labi, un droši vien pēc tam arī vairs nebūs. Un tādēļ mēs esam gatavi pielikt pūles un darbu, celt teltis, lai tikai šis mirklis kavētos. Pats Dievs šo mirkli pārtrauc. Otro reizi pasludinādams savu vārdu pār Jēzu. Viņš parādās mākonī un saka, šis ir mans mīļais dēls, uz ko man ir labs prāts. Klausiet viņu. Dievs šo savu vēsti realizē divējādi. Gan ar skaņu, ar balsi, gan arī ar darbiem. Jo tajā brīdī viņš paņem Eliju un Mozu prom, un mācekļi atkal acis pacēluši redz tikai un vienīgi Jēzu. Dievs šādā veidā mums saka, nevis pravietojumi, nevis likums, bet šis Jēzus ir mans mīļais dēls, viņu klausiet. Nekādā ziņā tas nenozīmē, ka Dieva baušļi būtu atcelti vai pravietojumi nenozīmīgi. Taču Dievs saka visam pāri Jēzus, kurš piepilda visu visā. Nevis bauslība, nevis pravietojumi, bet evaņģēlijs ir tas, no kā mēs dzīvojam, no kā mēs barojamies, ar ko mēs izturam. Mācekļi dzirdot Dievu, gluži normāli un saprotami sabijās. Viņi nespēja klausīties dzīvā Dieva balsī, tomēr viņi spēja klausīties iemiesotajā vārdā Jēzu savā draugā. Vecajā derība atspogļotais Dievs bieži šķiet baiss un bijājams. Mēs varam lasīt, kā cilvēki viņa priekšā krīt uz vaiga, nevēlēdamies to uzlūkot vai kā tauta Mozum teica, mēs negribam, ka viņš mums runā. Savukārt Jēzus, kurš taču arī ir Dievs, ir mūsu brālis un mūsu draugs. Tieši viņš mums iemāca, ka varam Dievu uzlūkot kā tēvu. Dieva vārds no, un balss no debesīm un zīmēm akmens plāksnēm ir kaut kas biedējošs, tāls un nesaprotams. Bet Dieva vārds, kas iemiesojās un kļuva cilvēks, ir tuvs, pieejams un personīgs. Jēzus kļūst par to trīsvienības personu, kura mums ir vistuvākā, jo viņš pats reiz staigāja pa šo zemi kā cilvēks. Viņš zina, kā tas ir būt mums un ko tas maksā. Viņš arī saprot to, cik ļoti mums gribas pieturēties. Pie katra mazā brītiņa, kurā varam teikt, te mums ir labi. Bet to visu zinot, viņš tomēr saka celieties un nebaidēties. Jēzus dodas lejup no kalna un mācekļi ceļas un viņam seko. Turpmākajos pantos, ejot lejā no kalna mācekļi izprašņā Jēzu par Eliju, kas Jēzum dod iespēju vēlreiz runāt par to, ka vēl ir jāiziet arī ciešanu ceļš. Neviens nekad neilgojas pēc ciešanām, un arī Jēzus neilgojās pēc ciešanām. Tomēr tās ir daļa no mūsu dzīves. Mūsu dzīve nesastāv tikai no laimes saliņām, starp tām nereti ir ilgas, garas un tuksnesīgas ielejas, kurās izdzīvojam grūtības, pārbaudījums, asaras un ciešanas. Un reizēm, jo vairāk mēs atveram sirdi, jo vairāk mēs ļaujamies pasaulē mūs sasniegt, ienākt, jo vairāk esam spiesti ciest, jo sākam izjust arī citu cilvēku grūtības un savu bezspēcību palīdzēt tajās.
Vai tas viss tiešām ir bezjēdzīgi? Mārtiņš Luters savulaik ir teicis, ka ciešanas ir viena no trim garīgu cilvēku veidojošajām daļām. Viņš lietoja trīs latīņu vārdus – oratio, meditatio un tentatio. Lūkšana, rakstu apcere un ciešanas jeb pārbaudījumi. Tās ir trīs lietas, kas mūs veido un audzē. Teologs Džons Paipers savulaik rakstīja, ka pārbaudījumi un izaicinājumi dod iespēju ne tikai zināt un saprast, bet arī pieredzēt, cik patiesi, vareni un mierinoši ir Dieva vārdu un apsolījumi. Vienā no Bībeles viscildinošākajiem psalmiem, 119. psalmā, 71. pantā rakstīti vārdi Labi man, ka es cietu, tad es mācījos tavus likumus. Ciešanas un pārbaudījumi mūsu rūda, veido, pamāca, un ja mēs ļaujamies Dieva dziedinošajiem darbam, tad galu galā arī paceļ, iztaisno un audzē. Kristus ciešanām sekos augšām celšanās, un tāpat arī mūsu ticībā panestās grūtības nesīs neaptveramus augļus mūžībā. Tas nav tāds liels mierinājums, kaut kad būs labi, un tomēr mums ir dota šī cerība. Un šajā cerībā skaistākais ir tas, ka mēs pat tiešām nevaram iedomāties, kas mūs tur sagaida. Taču jo vairāk esam trenēti atklāt Dieva doto cerību, jo stabilāk un drošāk mēs pastāvam grūtībās. Jau pavisam ātri, nonākot no kalna, Jēzus atkal tiek ierauts savā, ja mēs drīkstam to tā saukt, darba ritmā. Viņš dziedina ar ļaunu garu apsēstu zēnu, un turpina savu kalpošanu cilvēkiem, kuriem viņu tik ļoti vajag. Atelpas brīdis bija tik īs, un tomēr cik ļoti pārmainošs. Jā, atelpa un atpūta nenāk viegli, mums reizēm tā ir apzināti jāieplāno. Mums ir jākāpj kalnā, lai piedzīvotu atpūtu. Bet pēc tam Jēkabs, Jānis un Pēteris kopā ar Jēzu atgriežas ierastajā dzīves ritmā. Taču kalna notikums – šī īpašā svētlaimīgā satikšanās viņus ir mainījusi. Jā, pārmaiņas nav tūlītējas. Viņi vēl visu nesaprot. Ģetzemanes dārzā tie paši trīs vēl aizmigs, kad kaut arī kungs lika viņiem palikt nomodā. Pie krusta ir atrodams vairs tikai Jānis, jo pārējie ir aizlaigdušies projām. Pēteris Jēzu pat trīs reizes noliegs. Šie mācekļi vēl nebija pilnībā pārmainīti. Pārmainīšana notika, apskaidrošana notika ar Kristu. Un tomēr visi trīs šie vīri kļūst par agrīnās baznīcas pīlāriem, par apustuļiem, uz kuru pamata Jēzus ceļ savu baznīcu. Tajā dzīvē, kurā viņi tālāk devās, notikums kalnā nevarēja neatstāt pēdas. Piedzīvojot svētlaimību, mēs cilvēciski gribam tajā uz brīdi apstāties. Nenokavēt nevienu mirkli no tā un līdzīgi kā Pēteris teikt, šeit ir labi, celsim teltis. Gētes Fausts pirms nāves teica, jau mirkli kavējies, tu esi skaists. Taču Fausts bija slēdzis derību ar velnu. Viņa dzīves dzinulis un vadmotīvs bija labklājība un bauda, taču Dieva cilvēks ir aicināts skatīties tam pāri. Par mūsu dzinuli būtu jābūt Dieva gribai, pat tad, kad tā Dieva griba ved mūs prom no kalna, kurā varam piedzīvot visu, pēc kā esam ilgojušies. Un Pēteris mums ir lielisks piemērs. Tad, kad viņš piedāvā celt teltis, viņš nāk un sāk ar vārdiem, ja tu gribi. Dievs grib, lai mēs paužam savas vēlmes, taču ar vienu atcerēsimies, ka viņa griba ir suverēna. Un viņam pieder gala vārds. Nepārprotiet arī saviem mācekļiem Dievs sola, un dos baudu, laimi un labklājību. Dažiem jau ir zemes, citiem varbūt mūžībā, kā līdzībā par Lācaru un bagāto vīru Lācaram. Dieva dotie labumi ir nesalīdzināmi lielāki par tiem, ko mēs paši spējam ieraudzīt un izcīnīt šajā pasaulē. Taču, lai pie tiem nonākt, mums ir jāļauj Dieva gribai mūs vest. Tas nozīmē kādreiz arī atteikties no kādām lietām, šeit un tagad.
Tas nozīmē nolikt sudraba rotas lietas, lai vēlāk saņemtu zeltu. Tas nozīmē tagad ietērpties maisā, lai vēlāk saņemtu mirdzošas godības drānas. Tas arī nozīmē aiziet no īslaicīgas, miesīgas labsajūtas, lai saņemtu mūžīgu un visaptverošu mieru, labumu un baudu. Tas nozīmē nomirt sev, lai Kristus varētu dzīvot manī un caur viņu es dzīvot mūžībā. Gavēņa laikam piestāv runāt par grūtībām un ciešanām, taču tas nekādā ziņā nenozīmē, ka mums šis laiks ir jāpavada skumjās vai ar drūmu vaigu. Gluži otrādi mums dāvinātā cerība un apsolījumi liek visus izaicinājumus uzlūkot kā vēlam un nepieciešamu dzīves daļu. Aiz katra kalna nāk ieleja. Tomēr katras ielejas galā atkal ir kalns. Un, ja ļaujamies Dievam mūs vadīt, tad gala beigās mūs sagaida vislielākais kalns, ko vien spējam iedomāties. Būsim pastāvīgi un izturīgi mūsu pārbaudījumos un nekavēsimies savas dzīves kalnā, ja Dievs mūs ved tālāk. Arvien tieksimies ieraudzīt to Jēzu, kurš ir patiesais iemiesotais Dieva vārds. Tas, par kuru debesu Tēvs saka, šis ir mans mīļais dēls, uz ko man ir labs prāts, viņu klausiet. Āmen. Thank you.
Lūgsim Dievu. Visdārgais, spēcīgais un svētais Kungs Jēzu Kristu, Dievs Tēvs un Svētais Gars, mēs nākam Tavā priekšā, lūgdami Tevi pēc žēlstības, miera un drošības, kādu vien Tu vari dot. Mēs lūdzamies Tevi, Kungs, ka Tu uzlūko mūsu katru vienu mūsu mājvietā, kur atrodamies, vai esam ceļā, vai atpūtā, un Dievs tajā vietā svētī, sargi un stiprini mūs. Mēs pateicamies Tev par savu dzīvību, par brīvību, par katru labu devumu, kas no Tevis ir nācis, par katru maizes kumosu, ūdens malku, par katru atpūtas brīdi, ko Tu mums dod. Un, Kungs, mēs jau sevišķi lūdzamies šajā laikā par cilvēkiem, kam tas ir liekts. Mēs nesam Tavā priekšā Ukrainas tautu un lūdzamies par tās iedzīvotājiem, par ukraiņiem, kas ir spiesti atstāt savas mājas, par ukraiņiem, kas tiek nogalināti, par ukraiņiem, kas cieš. Mēs lūdzamies Dievs Tēvs Tavas svētās žēlistības pilnās rokas. Mēs lūdzamies pēc Tava miera. Mēs lūdzamies pēc Tavas taisnības. Mēs lūdzamies arī par Krievijas tautu, par viņas karavīriem, arī par tās vadītājiem, Kungs, ka Tu dod gudrību, dod Tavu atziņu, nes mieru sirdīs, nevis ambīcijas. Dziedini, Kungs, ievainotas attiecības un lūdzam Tevi pārtrauc, Tu savā spēkā pārtrauc karadarbību. Mēs lūdzamies par ikvienu, kas ir jau cietis, miris vai garīgi vai fiziski ievainots no šīs karadarbības sekā. Mēs lūdzamies, ka Tu, Kungs, esi dziedinātājs, mierinātājs un žēlotājs. Lūdzamies arī par mums pašiem, kas dzīvojam bailēs un nemierā, raizēs par savu drošību, savu nākotni, par visas planētas likteni. Kungs, māci mums paļauties uz Tavu taisnību un Tavu žēlsirdību, uz Taviem apsolījumiem un baušļiem, kur ir piepildīti Jēzus personā. Paldies Tev, Dievs, ka Tu arī mūs aicini un māci uz viņu skatīties vispirms. Paldies Tev, Kungs, par katru miera un pārpildītības sajūtu, par katru kalnu, kurā Tu esi mums atklājies, apskaidrots, tīrs un balts. Par katru brīdi, kur esam varējuši teikt, patiesi es zinu, Dievs, Tu esi. Patiesi es pazīstu Tevi. Paldies Tev, Dievs, ka Tu vēl esi daudz šādus kalnus mūsu dzīvē iecerējis. Un sevišķi, kad esam nomākti, raižu pilni, vientuļi un varbūt pamesti, mēs lūdzamies, ka Tu dod mums pēc iespējas drīz šādu kalnu piedzīvot. Lūdzamies svētī arī mūsu Lutera draudze šeit, Torņakalnā. Svētī šīs draudzes locekļus, svētī šīs draudzes padomi un valdi, kalpotājus tajā, jo sevišķi lūdzamies par mācītājiem Linārdu un viņa ģimeni, par mācītāju Justu un viņa ģimeni. Lūdzamies Tevi par visu Latvijas evaņģēlisko luterisko baznīcu, tās virsganu arhibīskapu Jāni, bīskapiem Hansu Martinu un Eināru, mācītājiem, evaņģēlistiem, diakoniem, lektoriem, draudžu padomi priekšniekiem, draudžu valžu vadītājiem, ikvienu, kam esi vienā vai citā mērā uzticējis varu un valdīšanu, Kungs, svētī un sargi. Nes šajā tik grūtajā laikā mierinājumu, stiprinājumu.
Mēs lūdzamies arī ar vien kungs par to, ka tu dziedinātu sasirgušos, tos, kas no Covid sērgas ar vien slimo un mirst, kungs, ka tu ar vien uzlūkotu mirušos ņemtu savās gādīgajās rokās un tos, kas saslimuši, ka tos tu, kungs, drīz un ātri dziedinātu. Mēs lūdzamies, kaut mūsu dzīve drīz varētu atgriezties mums pazīstamās sliedēs. Mēs apzināmies un labprātīgi arī atlaižam, ka ne viss būs tā, kā kādreiz tas ir bijis, bet Dievs mēs lūdzam pēc vairāk pazīstamā, vairāk zināmā, vairāk tādas drošākas un paļāvības uz dienām un laikiem, kas mums priekšā. Mēs pateicamies Tev par pavasari, kas jūtami tuvojās, un lūdzamies, ka caur arī šo gavēņu laiku un nākošo pavasari kaut kas jauns var plaukt un piedzimt arī mūsu sirdīs. Svētī mūsu arī atturības un gaidīšanas laiku gavēnī. Svētī mūsu apņemšanās, ko esam katrs sev nosprauduši, ka tās varam godprātīgi un pazemīgi nest un piedzīvot Tavas svētības un Tavu klātbūtni caur tām. Jēzu, mēs klusā klusuma brīdī lūdzamies par tiem cilvēkiem un tām situācijām, kas mūsu sirdī parādās. Mēs Tevi lūdzam. Kungs, gan šīs klusās, gan arī skaļi pateiktās lūkšanas mēs liekam kopā tajā lūkšanā, kā Jēzus pats mums ir mācījis Tevi lūgt. Tā teikdami, mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tas kungs, lai mūs bagātīgi, svētī un pasargā. Tas kungs, lai apgaismo savu vaigu pāri mums un ir mums žēlīgs. Tas kungs, lai paceļ savu vaigu uz mums un dod mums savu mieru, Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Mīļie brāļi un māsas, vēl daži ziņojumi, ko vēlos jums teikt. Ikvienam no jums ir iespēja ierasties arī Tornikalna draudzes namā un svētdienās 11:00 svinēt dievkalpojumus arī sadraudzībā un kopībā. Kaut kādā tādā stāvoklī, kas mums ilgu laiku ir bijis ierobežots vai liekts, protams, ievērojot arī epidemioloģiskās prasības par distancēšanos un masku lietošanu, tomēr svinēt dievkalpojumu draudzē. Katru svētdienu 11:00 Tornikalnā draudzes centrā mēs to svinam. Tāpat arī, ja ir pazīstami kādi cilvēki, kuriem būtu vērts, būtu svarīgi pieredzēt un zināt kristīgās ticības pamatlietas un pamatvērtības, tad sākot ar 5. aprīli tiek plānots arī jauns iesvētas mācību kurs, kas ilgs mēneša garumā, un tās būs vairākas tātad otrdienas un arī viena sestdiena. Un šajā reizē mēs esam iecerējuši šeit arī dzen nodrošināt iespēju šos kursus mācīties klātienē, un ja kādos gadījumos nav iespējams klātienē būt, tad arī dzen paralēli ar translāciju Zoom, bet par to visu vairāk informāciju jūs varat iegūt arī Lutera draudzes mājaslapā. Mēs pateicamies ikvienam no jums, kas kalpojat un palīdzat arī šīs draudzes kalpošanām, atbalstot šo draudzi ar saviem ziedojumiem, lai Dievs bagātīgi svētī katru jūsu ziedojumu. Un jau mēs izlūdzamies, ka šajā laikā, kurā ejam, mēs varam būt Dieva sargāti un svētīti. Viņa
viņa mīlestības piepildīti. Iesim ar mieru un kalposim Kungam ar prieku. Pateicību Dievam.